Re, viss ēters ir te! Dažādi apmācību poligoni, kuros tiek apgūtas prasmes cīnīties ar noziedzniekiem, pielietojot šaujamieročus, mācības virtuālās realitātes vidū, arī informācijas tehnoloģiju poligoni. Tādas mācību iespējas pavērs Valsts policijas koledžas kadetiem. Šogad šī mācība iestāde uzņēmusi 150 jaunus studentus. Kā notiek mācību process policijas koledžā? Devās aplūkot kolēģis Uldis Birziņš. Ko tas? Kā tas? Cilvēks, paliekam uz vietas! Daniels Šadelko ir Valsts policijas koledžas students. Šobrīd viņš piedalās taktiskajās apmācībās, atbrīvojot telpas no noziedzniekiem. Policija! Paliekam uz vietas! Atlaiž nozi! Nozi atlaiž! Lai šādas operācijas būtu veiksmīgas, policistiem savā starpā ir jāsadarbojas un jāpaļaujas vienam uz otru, jāizmanto vienādu komunikāciju, saprototies no pusvārdu vai zīmēm. Kontakts! No bērnības jau sapratu, ka patīk palīdzēt cilvēkiem un pamēģināju. Iestarpējumiem bija grūti, bet tomēr viss izdevās un esmu šeit. Policijas koledžā šogad uzņemti 150 jauni kadeti. Viens no viņiem ir Ivars Rezlers. Arī viņu policista profesija interesējas jau kopš bērnības. Visvairāk man patīk, tas ir šaušanas ieroči. Tur pastāst vairāk par ieročiem, to veidiem, kā pielietot. Un tas ir ļoti interesants priekšmets. Pistoli maksti. Ieņemam stāju. Pēc signāla. Aiziet! Ātrāk! 21, 21, skaitam līdz piežam! Valsts policijas koledžā tiek iegūtas specifiskas zināšanas, sākot ar juridiskām prasmēm un beidzot ar informācijas tehnoloģiju apgūšanu. Liela uzmanība tiek pievērsta fiziskajai sagatavotībai. Vidēji 40% no studiju satura ir teorija, un pārējie 60% ir praktiskas nodarbības, semināri un darbs, pielāgotojas apstākļos, tai skaita arī prakses vietas. Policijas koledža šobrīd piedzīvo vērienīgas pārmaiņas nevien no ārpuses, bet arī mācības satura ziņā. Tiek būvēta mācību poligona, lai pēc iespējas labāk sagatavot topošos policistus ikdienas darbam. Piemēram, ofisā pārmeklēšana, jeb kratīšana, ieskaitot visas specifiskas servera telpas, datorstācijas, iekšējos tīklus un tā tālāk. Mēs plānojam to visu nodrošināt uz vietas, tie saucamie informācijas tehnoloģiju poligoni, kur būs iespējams izņemt šos elektroniskos pierādījumus un darboties maksimāli pielīdzinātajai vide, neiziejot no koledžas telpām. Tuvākajā laikā mācību programmās tiks ieviest arī virtuālā realitāte, ļaujot 9 kadetiem vienlaicīgi virtuālā vidē risināt pedagogu izveidotos scenārijus. Pēc mācībām policijas koledžā kadetiem ir iespēja doties strādāt uz dažādām policijas vienībām visā Latvijā. Man jau kopš bērnības interesē vairāk ar mašīnām, ar tām lietām un uz ceļu policiju. Jā, tas ir tas, ko es jūtu, ka tas ir mans. Cilvēks! Cerams, ka tikšu uz kriminalistiku, kas pārvaldi, bet pagadam nezinu. Man arī patīk viss, kas saistīts ar kibernoziegumiem. Koledžas studenti atzīst, arī pēc absolvēšanas būs jāturpina mācīties, jo pasaule un noziedznieki attīstās. Policijas darbiniekiem ir jātiek līdz pārmaiņām, lai sekmīgi varētu veikt savus pienākumus. Moderna koledža ir labs pamats tam. Uldis Birziņš, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.